Ik gadu februārī pasaulē atzīmē Go Red for Women dienu, kad tiek aktualizēta sievietes sirds veselība un dāmas tiek aicināts stepties sarkanā, lai pievērš sabiedrības uzmanību aktuāliem jautājumiem. Šodien sākas sievietes sirds veselības mēnesis ar vadmotīvu sievietes sirds un visums. Akciju organizē biedrība par sirdi LV sadarbībā ar kardiologiem, endokrinologiem, nefrologiem, farmaceitiem, uzturu un fizisko aktivitāšu speciālistiem. Šorīt studijā sievietes sirds veselības vēstnese kardioloģi Latvijas universitātes asociētā profesora Iveta Mintāle un biedrības par sirdi.lv vadītāja Inese Mauriņa. Labrīt. Labrīt. Tikamies reiz no reizes, gadu no gadu, tā varētu teikt, un tad ir tas jautājums, kā tad kopumā ir tā situācija Latvijā ar sieviešu sirds veselību, Inese, ko varētu tā vispārināt, secināt? Nu, droši vien vienā vārdā sakot, ir varēja būt labāk. Bet tas, ko liecina dati, piemēram, 2022. Gadā no sirds un asinsvads slimībām mīra 57% sieviešu, kas no vienas puses nav nekas unikāls Latvijai, tāpēc, ka sirds un asinsvads slimības ir galvenais mirstības cēlonis ļoti daudzās pasaules valstīs. Tas, ar ko Latvija savā ziņā tomēr, diemžēl, ir unikāla, ka mums ir ļoti zems šis abā veselībā nodzīvoto dzīves gadu skaits, un Latvijā tie ir sievietēm tikai 55 gadi, respektīvi tas vecums, kad mēs jūtamies labi, veselīgi, ka nav izteikti kādas slimības vai riska faktori, un tāpēc mēs arī kopā ar speciālistiem, un šogad tīpaši mēs vēlamies vērst uzmanību uz to, kad ir svarīgs dzīvesveids, tas ir numur viens, bet ir svarīgi arī domāt un runāt par citām blakus slimībām. Un tāpēc mēs aicinām paraudzīt kā cukura diabēts, kā nieru slimība, un dažādi riska faktori arī aptaukošanās, smēķēšana un tamlīdzīgi. Un tāpēc mēs aicinām sievietes paraudzīties uz savu veselību kā uz visumu, kura centrā ir sirds. Jā, Iveta, kā jūs teiktu, nu kāda tad ir no kardioloģijas perspektīvas Latvijas sieviešu veselība un cik atbildīgi viņas pret to izturās? Nu, par veselību jūs jau dzirdējāt, īpaši, ja tas ir jau vecumā virs 50 gadiem. Cik atbildīgi? Man gribētos runāt par to, ka 21. Gadsimtā, kad ir visas iespējas, cilvēki pazaudējuši savu pašaizsardzības refleksu, vai arī tas kļuvis jau tik ļoti aizmirsts un rudimentārs, ka aizmirstās, ja bāžam roku ugunī, roka apdegs. Ja mums ir riska faktori, ir liekais svars, ja cilvēks smēķē un neko nedara savas veselības labā, nu, notiks tas, kas notiks. Un tad jautājums, kāpēc tas notika ar mani, ir drusciņi novēlots. Gribētos laicīgi, lai sievietes saprastu, ja ir aptaukošanās, solis pretī cukurdiabētam, solis pretī iekaisumam onkoloģijai, aterosklerozei. Kaž laicīgi sākt darīt lietas, kuras ir absolūti vienkārši izdarāmas, tad, ja mēs jau laicīgi un sākumā zinām, kā un kā informācijas pietiek ļoti daudz. Liekais svars viens riska faktors, kas vēl? No liekā svara ļoti daudz, kas jau izriet. Tas nozīmē, ka jau ir cukurvilmaiņas traucējumi, tas nozīmē, ka varētu būt augstāks holesterīns vai ir izmainīts lipīdu profils. Tas nozīmē, ka cilvēkam jau organismā ir iekaisums, kas ir sākums gan aterosklerozē, gan onkoloģiskām saslimšanām. Plus, nu, tas, kas ir absolūti novēršams riska faktors smēķēšana. Mēs gana daudz runājam par dzīvesveidu, par to, cik ļoti svarīgas ir kustības, cik ļoti svarīgs ir veselīgs uzturs. Līdz tek uz tam, kā jūs teiktu, kas ir tās nu, kaut kādas obligātās veselības pārbaudes vai cik bieži un ko vajadzētu darīt, nu, lai tiešām tā kā, turētu roku uz pulsa par to savu veselību, pat ja sajūta varbūt ir tīri laba vēl? Nu, jebkurā gadījumā ģimenes ārsti ir pieejami, lai varētu pārbaudīt pirmkārt savu izejas situāciju, to stāvokli, kas ir attiecībā uz lipīdiem, uz holesterīnu, uz cukuru līmeni. Noteikti var pamērīt, pat nav jāiet pie ģimenes ārsta, lai izmērītu savu asins spiedienu. Un ja mēs zinām to bāzes līmeni un zinām, nu neesam mēs neviens ideāli, katram ir kaut kur kāds baltais plankums, bet ja mēs zinām to savu vājo vietu, mūsu laikos ir tik ļoti vienkārši to tik galā. Nereti mēs varam apvienot vienā tabletē vairākus medikamentus un iegūt to efektu jau ļoti ātri un laicīgi neļaujot attīstīties dažādām slimībām. Ines, vai ir zināms, kā pašas sievietes vērtē savu veselību, savu sirds veselību? Jā, ir veikts arī Latvijā tāds pētījums, tas saucās sirds un asinsvads slimību riska faktoru čārsgiezuma pētījums, kura dati apliecina to, ka pat trešā daļa sieviešu, kurām ir 4 līdz 5 riska faktori, tātad ir ļoti augsts risks, iespējams, tas ir holesterīns, cukura līmenis, augsts asinsspiediens, smēķēšana vai vēl kāds cits riska faktors, tātad 30% no šīm sievietēm vērtē savu veselību kā labu.
Tātad nu, atlikušie 70 tad ir noraizējušies, un mēs varētu domāt bieži vien, ka mēs jau nejūtam ne asinsspiedienu, ne holesterīnu, bieži vien, kamēr tā pirmā izpausme jau ir kaut kādas sāpes vai problēmas, ko tas izraisa, bet arī, piemēram, sievietes, kurām ir aptaukošanās, pat nevis liekais svars, bet aptaukošanās, trešā daļa domā, ka viņām ir ļoti laba veselība. Tā ka šis ir jautājums, ko es aicinātu katram uzdot sev un ieklausīties savā sirdī pirms tās izpausmes jau kļūst jau ārējs, tad jau tas jau ir jau drusku novēlot, bet tomēr nekad nav par vēlu sākt. Kādas aktivitātes tad iecerēts šajā te sievietes sirds veselības mēnesī? Jā, sievietes sirds veselības ietveros mēs plānojam informēt arī par dažādām lietām, ko dāmas var veikt savas sirds veselības labā, ar ko sākt, pie kādiem ārstiem un speciālistiem iet. Es arī ieteiktu ielūkoties mājaslapā par sirdi.lv, bet nu, uz tādām reālām darbībām aicinot, es aicinātu tik vienu jau šo sestdienu uz veselības vingrošanu kopā arī ar ergoterapeitu un fizisko aktivitāšu speciālistu Rudolfu Cešeiko. Pat netālu pie Māras Dīķa Āgenskalnā, kur būs iespēja ikvienam 10:00 no 10:00 līdz 11:00 piedalīties aktīvās fiziskās dažādās aktivitātēs tieši sirds veselībai un ne tikai. Tā kā tā ir iespēja ikvienai atnākt, būsim ļoti priecīgi, gaidīsim un turklāt tas notiks katru sestdienu līdz pat 8. martam. Savukārt marta sākumā mēs aicināsim uz veselības tādām kā pārbaudēm sadarbībā ar Mēnesis aptieku un veselības centru apvienību. Gan Rīgā, gan Daugavpilī, gan Jūrmalā, gan Bauskā. Un tur varēs izmērīt bez maksas asinsspiedienu, holesterīnu, cukura līmeni un citus veselības rādītājus. Tas būs marta sākumā, tā kā aicinu sekot līdzi informācijai, bet nu, būt jau aktīviem šodien iziet ārā kāda aktīvākā pastaigā pa smuku sniedziņu, varbūt pat doties slēpot, ja ir tāda iespēja, izmantot to, kas mums ir dots. Jā, Iva, tas gribēju tieši jautāt, janvārs ir kā aizvadīts, bet mēs daudz dzirdējām, ka cilvēki saka, nu, es vairs neko jaunajā gadā neapņemos. Kā jūs teiktu, kas ir tas, ko vajadzētu sievietēm apņemties savas veselības vārdā? Nu, nekad jau nav par vēlu. Jā, nu, vienkārši gribētos, lai meitenes sevi nemāna. Mēs jau tā iekšēji labi apzināmies, kur ir problēma. Nevajag sev mānīt, nevajag visas lietas atlikt un nevajag sev attaisnot. Jo viss ir ieguldījums savā veselībā, jau katrs pirmais solis, ko sākam šodien un rīt, varbūt to vajadzēja vakar. Tas pats attiec arī uz vīriešiem noteikti. Nevajag atlikt. Un vīrieši arī drīkst nakt vingrot. Paldies, Sigurds. Mēs tev prom nedzīsim. Labi, paldies. Paldies, ka aktualizējāt šo tematu. Jā, paldies par sarunu.